Runāt konkrēti par tām struktūrām, tad sanāk viņas ir apmēram kādas 4. Zem katras apakšā īstenībā viņas tāds mazs stāsts. Ja? Tas varbūt tās ir tā izklausās literāri, ja? Bet viņi vizuāli, ja? Viņš izskatās savādāk, ja? Bet pa katru to priekšmetu varētu pateikt. Piemēram, tur ir tāda Belamora paciņa, ja? Virs kuras planē tāds izsmēķis, ja? Īstenībā ļoti vienkārši. Tagad tam cilvēkam neko nenozīmē. Ja? Viņš pat īstenībā apskatoties uz to paciņu, mūsdienas pat nepateiks, kas tas īstenībā varbūt pat ir. Ja? Jo, teiksim, tāds papiros, kā tāds smēķviela, ja? Tu viņu vairs tā nekur nesastaps. Ja? Ja mēs kādreiz padomju laikā iegājām Mākslinieku savienībā, kur ir sekretariāts, un nonācām pie Bēmas kundzes kabineti, ja, tad pavērot, ja, jau pārslēgts caurumi nāca ārā zili dūmi, ja, un nejauši pavēr durvis, tur viņi sēdēja viss tādā mākonī, bet viņi smēķēja ļubīķeviski, tad papiros bija cits, ja. Savukārt šis te Belamors kanāls ir Baltās jūras kanāls, kuru raka ieslodzītie, un tur gāja bojā milzīgs daudzums kriminālu noziedznieku, politiskie, var sakot, ieslodzītiem vienkārši. Turklāt kanāls padevās reti bezjēdzīgs, ja viņš bija pa seklu, ja viņu nekad, bet tā bija viena no padomu triecienu celtnēm, ja, un iezīmīgi tieši ar to, ka bija ļoti liels daudzums bojā gājušo, ja, jā. Bet tur viņi bija kā tāds kā padomju sasniegums, viņi bija viens no tādiem tāds apjomīgiem darbiem un tā. Un tad, kad tu paņem kaut kā rokā tādu paciņu, nežinošam cilvēkam neko neizsaka, ja, bet cilvēkam, kas drusku pazīst tā kanāla vēsturi, ja, ir ļoti milzīga, apakšā milzīgs slānis tam visam. Tā. Tad man tur ir, piemēram, tāds darbiņš, tāda sērkociņa kastīte, tāda, uz kuras visu lidmašīnu viņi tur izdegus un tā. Kad mēs pirmoreiz aizbraucām, kad bija pirmā tā izstāde Rietumberlīnē, un mēs vispār pirmoreiz, varbūt, ka kāds kaut kur bija bijis, es personīgi vispār ārzemēs nebiju līdz tam nekur bijis, un man arī nelikās, ka es kādreiz mūžā nonākšu kaut vai Polijā, ja, teiksim, tik slēgts bija tā apkārtējā tā sistēma. Protams, tie pirmie tie brīnumi un tā, ka tu sastopies, teiksim, kaut kā tādu, teiksim tā, pametot vienu noslēgtu sistēmu un nokļūstot, ja tu ieraugi kaut kādu pavisam citu pasauli. Ja, un, piemēram, tad, kad tu atbrauc apakaļ, pēc mēneša dzīves no turienes, neviena tā nebija, tā laida acis apkārt, un nebija neviena analoga, teiksim, kaut kādā tādā tavā apkārtnē, ko tu varētu salīdzināt. Piemēram, zāle ir zāle, koks, teiksim, ir ūdens, jā, asfalts. Bet to visu varēja uzlūkot vienā tādā ļoti mazā asfalta, tad paņem tikai vienu mazu nogrieznīti. Ja. Nekad nepaskaties uz asfaltu, teiksim, visā viņa kopumā. Tāpēc, ka asfalts visā kopumā šeit bija bedrains, ja, bet tur viss kaut kāds sakārtots. Ja. Arī tāpat zāle, ja, kāpēc te auga kaut kur izpraukusies, ja, tad tur atkal viņai bija kaut kāda iedot kaut kāda mērķtiecīgums, ja, vai ar kokiem tā līdzīgi. Un, savukārt, bet tās bija tāds atpazīstams, teiksim, vēl tādas lietas. Savukārt, teiksim, kaut kādas dizaina lietas, tāda. Tas rūpniecības, tas pievienotais IQ, tur viss bija tāds pavisam savādāk deva tādu laukā. Bet, tā klimsta un nokāp lejā metro. Uz metro ir milzīgi tāda Marlboro, tāda cigarešu reklāma. Ja, tur
cigaretes gandrīz nekur neredz, ņemot tos pazīstamos kalnus, zināmo kauboju, viņš tur saulriets, jā. Un viņš piešķir sērkociņu. Un viņam rokā ir mūsu Rīgas sērkociņu, kā fabrikas ražotājs tas ar to lidaparātu. Tāds. Nu, tie ir tādi, teiksim, tad vienkārši tādām struktūrām, tādiem skaidrojumam. Nu, piemēram, tur ir grāmatiņa tāda. Picasso. Jā. Viņi ir Padomju Savienībā izdevums, jā, kas ir pirmais izdevums par Picasso vispār. Jo īstenībā viņš bija pie tādiem pašiem draņķiem ierindots, ja, kā vispār, ja, teiksim, kaut kāda rietuma, tur tā modernistu saimi, lai arī viņi bija ļoti veci, protams, modernisti, bet mums tas skaitījās labais tons, viņas vēl ar vienu tur ar viņiem pieskaitīti pie sliktiem virzieniem un tā. Savukārt pēc Hruščova atkušņa bija kaut kāds. Šī ir pirmā, kad to Picasso, kad viņš kļuva leģitīms un par viņu rakstīja un runāja brīvi, tur tās avīzes, un tas bija pirmais izdevums, ja viņi, teiksim, tāds maza tāda. Tālāk pat neatceros, kas man tur vēl bija, bet, apmēram es stāstu, kā veidojās tādas mazas fabulas. Diez vai, bet, zini, es arī, es jau patiesībā sakot, viņas neradu tam skatītājam, tā. Labi, jā, rādu jau, protams, ja, tu jau rēķinies kaut kādā mērā. Un tomēr tas ir tā interesanti, ka, es nezinu, manuprāt, tas pamatā, jo tas mākslinieks strādā, viņam ir kaut kāds uzstādījums, viņam ir kaut kāda vīzija, ko viņš grib, lai kā, jā. Un tajā brīdī, ja viņš sevišķi neinteresējās, ko tur domās tur tas skatītājs vai kā. Būtībā jau viņš veido sev par sevi. Ja tas kādam noder, viss kārtībā, jā. Bet reti, kad tu domā par skatītāju, jā, izņemot, jā, es domāju, tas ir tādos gadījumos, ka tie ir kaut kādi pasūtījumi, jā, ja ir ļoti konkrēts, teiksim, ja piemēram kāds vēlās, lai viņu uzzīmē. Protams, skaidrs, tas būs savādāk, jā, tas ir konkrēti, un tu, protams, arī domā par to cilvēku kaut kā. Iekšēji jau tu, protams, tik un tā, zīmē kā tu vārdu, tu centies droši vien pēc saviem tādiem labākajiem, bet, un tāpat tās domā par to formu. Bet, kaut kādā mērā, protams, arī par to, kā viņš uzlūkos. Tas ir.